Valsts robežsardze šonakt īsi pēc pusnakts uzraugot pierobežas reģionus pamanīja viltotu valsts robežsardzes transporta līdzekli Krāslavas novada Šķaunes pagastā. Aizturēti video redzamie mikroautobusa šoferi. Un konstatēts, ka šis autobuss bija mēģinājis pārvadāt nelegāli robežu šķērsojušas personas, kopskaitā 25. Transporta līdzeklis izskatījās līdzīgs valsts robežsardzes transporta līdzeklim. Ar identisku krāsojumu, atpazīšanas zīmēm, bākugunīm aprīkots transporta līdzeklis. Tas ir praktiski identisks gadījums līdzīgs, kā tika fiksēts ar policijas transporta līdzīgi. Šis ir pēdējā mēneša laikā otrais gadījums, kad migranti vēsti ar auto, kas atdarina Latvijas iekšlietu dienestu transporta līdzekļus ar viltotām valsts numura zīmēm. Oktobra sākumā, izmantojot šaujamieročus, apturēts viltots valsts policijas auto, kam gan izdevās aizbraukt krietni tālāk. Pēc aptuveni stundu ilgas pakaļdzīšanās tas apstājās netālu no Staburaga. Šoreiz aizturēšana izdevās veikt tuvu Baltkrievijas-Latvijas robežai. Šoreiz, protams, ja mēs zinām aizklausas gadījumu, kur varbūt bija nepieciešama vajāšana, tā kā šajā gadījumā, manuprāt, iztika bez šādiem, varbūt, izaicinājumiem, drošības apdraudējumiem un spēja to izdarīt turpat uz vietas. Man šķiet, ka jā, ka robežsardze nostrādāja ļoti labi. Pašlaik robežsardzes auto pakaļdarinājums atrodas valsts robežsardzes Daugavpils pārvaldē. Latvijas televīzijai apskatot to tuvāk dienas gaismā redzams, ka logi ir atdarinājums un bākugunis ir baltā, nevis zilā krāsā. Auto ir iegādāts Polijā un tas ir šī gada modelis. Kā skaidro valsts robežsardzē, ņemot vērā, ka migrantu vedēji vilto valsts iekšlietu dienestu auto, robežsargi instruēti robežas tuvumā apturēt visus aizdomīgos auto, arī tos, kas izskatās pēc kolēģu darba mašīnām. Tas prasa papildus uzmanību un tiek attiecīgi personāls instruēts, ka ir nepieciešams pārbaudīt visus transporta līdzekļus. Jebkuras markas apjoma, izmēra, piederības. Un mēs saprotam, ka mēs dzīvojam tādā laikā, ka noziedzīgie grupējumi aizgājuši līdz tādai bezkalnībai, ka izmanto valsts drošības kopētus transporta līdzekļus savu noziedzīgu darījumu realizēšanai. Pret abiem pārvadātājiem uzsākts krimināla process. Sodi, kas viņiem draud, ir bargi. Turklāt par dienestu auto viltošanu pienākšoties vēl bargāks sots. Tā varētu būt papildus kvalificējuša pazīme, kā jūs sakat, visticamāk to ņēmis vērā arī pie soda noteikšanas. Manā loģikā būtu tā, ka, ja veic šādas sagatavošanas darbs, tas liecina par tātad iepriekšēju nodomu apzināt rīcību un vainu pastiprinošu. Zināms, ka pastāv iespējama saikne ar iepriekš policijas viltoto transporta līdzekli. To gan vēl izmeklē. Kā šādā robežsardzes vārdiem sakot, bezkaunība atsaucas uz valsts drošību pierobežā, ministrs saka. Drošības ziņā pilnīgi noteikti tas nav apdraudējums tādā izpratnē. Jā, skaidrs, ka viņa mērķis ir izmantot piesagu, lai netraucētu varētu pārvietoties pa ceļiem. Tas nav mērķis, teiksim, izdarīt kādu apdraudējumu vai kaut kādu kaitniecību tieši mūsu iedzīvotājiem. Tas ir viņa mērķis nopelnīt. Un mēs zinām to, ka tas ir ļoti miljards vērts biznesa kopā pasaulē. Un šajā gadījumā tas, es domāju, tur nav nekāda apdraudējuma tādā izpratnē, bet ir šis nelegālais biznesa vēlme nopelnīt. Šāda prakse viltot auto, ko noziedznieki cer, ka neapstādinās pasaulē nesot nekas unikāls. Vita Anstrate, Dinija Jemeļjānova, Edgars Poļikevičs un Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.